Cik viens mierīgs un nosvērts, tik otrs kustīgs un bailīgs. Un abi tikuši pie vārdiem, kas tik ļoti atbilst katra raksturam. Rīgas zooloģiskā dārza apmeklētāji drūzmējās pie lūšu mītnes un 3 mēnešus vecie lūšu mazuļi, puika un meitene, uzzināja, kā viņus turpmāk sauks. Lēmumu par to pieņēma Jēkabpils iedzīvotāji. Stāsta Judīta Čunka. Jau vairāk nekā 10 gadus Jēkabpils pilsēta ir uzņēmusies lūšu aizbildņa lomu, jo Latvijas sauvaļas kaķis rotā pilsētas ģerboni. Jēkabpiliešu izteikuši gandrīz 300 priekšlikumus par to, kā saukt lūsēnus. Vārdiem bija jāsākas ar tādu pašu burtu, kāds ir vecākiem – mammai Dadzei vai tēvam Rubīnam. Jauneklis ir saņēmis vārdu Rūdis. Viktīgs ar! Jā. Un lūšu meitene ir saņēmusi vārdu Rasa. Es kādu sadzirdēju tās vārdus, kā trāpīja, tieši trāpīja. Būt Rūdis, būt viņš ir tāds, nu tāds. Un Rasa tāda maiga meitenīte, nu tā kā tieši tā kā Rasiņa. To, ka Rūdim un Rasai ir pilnīgi atšķirīgi raksturi, noskaidrojās pirmajā veselības pārbaudē. Meitene sēdēja klusiņam, tā jā, man ir poti, man ir šprīcīti, mutīti ir tā zālītes visādas. Visi sēž un visu izlaidam ārā. Tad, kad noķeram puisi, mēs neko nedarījām. Mēs tikai tā kā viņu tā kā turējām un tikai skatījām. Viņš kliedza tā, un apmeklētājs smējās, tā kā nu viņam taču neko nedarīja. Paši gaviļnieki svinības vēroja, laiski sauļojoties mītnes augstākajā stāvā. Dāvanu rotaļu brīžiem krustbērniem atvedusi volejbola komanda Jēkabpils lūši. 2 bumbas ir, viena bumba ir, ar ko izcīnīts ir Latvijas kauss, man liekas 2019. Gads. Un šī bumba ir, redzam, nolietota, bet tā ir jauniešu bumba ar šo. Es un daudzi citi jaunieši sāk savas volejbola gaitas. Mēs gribam nešu šo vārdu. Lai redz, ka šis dzīvnieks ir spēcīgs un tikpat spēcīga arī ir komanda. Lūšu saimēji pasniedz arī lielopa gaļas torti, ko papildināja ar paipalu olām, garšvielām un piparmētru, jo tās aromāts patīkot kaķiem. Ģimenes galva Rubīns atnāca pārbaudīt, kādi gardumi atnesti, taču pat nepagaršoja, jo gādīgais Rubīns vienmēr pagaida, līdz būs paēdusi Dadze, mazuļi un tikai tad mielosies pats. Judīta Čunka, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.